Latvijas vīriešu un arī Latvijas sieviešu valstsvinībai, jo runājam par volejbolu šodien un rīt būs gaidāms cīņas Eiropas sudraba līgā. Un šorīt divi izlases dalībnieki ir mūsu studijā – Paula Nečiporok un Vladislavs Blumbergs. Labrīt! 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 Sāksim ar to, noliekam volejbolu malā jūsu dzimtās pilsētas. Tā ir Kuldīga un tā ir Jēkabpils. Noteikti ir kāds, ko gribas pasveicināt. No Čau, mam! Jā, visiem sūtam sveicienus. Bet tā ir vieta, kur jūsu ceļi arī volejbolā sākās, vai ne? Jā. Protams. Nu, tad, Pāli, pastāsti, tu aizbrauc pat uz Ameriku, šobrīd Somijā spēlē. Ja? Tad īsumā to tavu ceļu līdz tai profesionālajai karjerai. Nu tā, ģimene jau diezgan lielā mērā ir iekšā volejbolā. Mamma ir treneris, tā kā tas tā paši, protams, likās, ka jāspēlē. Paralēli vēl ar vieglaitiku nodarbojos, un tad jau bija Murjāņu ceļš, Amerika, un pagājušā sezona Somijā, jā. Uh-huh. Un ko izmācījies Amerikā? Veselības zinātni un biznesu un menedžmentu. Tad pēc karjeras sakārtos veselības. Jā, jomu, ja? tieši tā. Kuldīgā. Un par tevi, Jēkabpils, un tur mēs zinām lūšus. Un jā, kāds ceļš līdz tiem lūšiem bija? Nu, es patrāpīju tieši uz to brīdi, kad tas viss sāka kaut kā veidoties. Un atceros pamatskolas gados vēl Guntis Grigalis, treneris, mums tāds leģendārs ir Jēkabpilī, viens no tādiem aizsācējiem. Pasauca pie sevis izmēģināt, patika, sanāca un tie gadi skrēja. Aizgāja līdz tam, ka Mārcis Sobramans pamanīja un lēnām sāku piedalīties jau lielā kluba treniņos un tā tas arī līdz ar, tā kā, ar gan es izaugu kopā, un klubs izauga, un mēs tā visi kopā forši izaugām, un tagad diezgan labi viss ir sanācis, jā. Iespējams, zin kā, lai pretinieci staredzētu, Paula atstāja kruķis tur. Jo, kas zina, varbūt tu atgriezīsies, jo pretinieci nedrīkst zināt, kas notika klibodam ieradies studijā, kas notika iepriekšējā spēlē. Jā, mazliet salicāmies ar komandas biedreni, jā, neveiksmīgi piezmēšanās. Un... Salicāmies, tas ir volejbola izrata. Jā. Jā. Bet cik nopietni un cik ātri varat atgriezties? Ir kaut kāda, es domāju, vai špricīt nav... un spēlēt? Es domāju, ka nav pārāk nopietni, bet tāpat laiks ir vajadzīgs, lai sadziedētu. Un treneris jau pieminēja, ka ja pat es tiktu atpakaļ, viņš droši vien nedzītu laukumā. Mm. Jā. Vīru izlasēja šodien spēles dienu. Parasti jau sportists nekā saka, nē, netraucēt spēles dienā, bet tu esi tik agri ieradies pie mums. Kāds parasti ir tas spēles dienas rituāli? Nu, šāds parasti nav, jā. Parasti nedaudz vēlāk sanāk pamosties. Šorīt arī vēl jāpaspēj aizbraukt brokastīs, jāpaspēj aizbraukt notrenēties, un tad jau būs nedaudz brīvāks, var arī atpūsties, paēst pusdienas, kārtīgi sagatavoties. Varbūt pastīsimies vēl kādu taktisko video komandas starpā, un tad jau uz vakar pusi būsim gatavi, viss būs labi. Francija un Grieķija, tavu profesionālajai klubu šobrīd Grieķijā, tur ir kaut kāda norādījuma ar spēles dienās, ko jūs no rītiem drīkstat darīt, ko nē? Nu, tā varbūt gluži nav, bet kaut kādas sapulcītes, kaut ko izrunāt, ko un kā darīt, ko un ko labāk nedarīt. Protams, lielākoties visur ir ļoti līdzīgi. Paula, mēs redzam fotogrāfijas. Jā. No tavas karjeras arī redzējām Amerikas Savienotās Valsts studentu sports. Nu, daudz esam dzirdējuši par to un dažādiem sporta veidiem. Jā. Tas ir ceļš, ko tu iesaki un pastāsti to burvību, ko tu esi izbaudījusi studējot tur. Un man... būt sportistai studentējai. Mm-hmm. Man personīgi bija ļoti laba pieredze komandas ziņā. Tad es biju divās universitātēs, Virginia Commonwealth University. Tur viņa bija mazāka skola, bet ļoti profesionāli. Un vispār jau tas Amerikas sports, viņš ir, vai koledža sports, viņš ir ļoti profesionāli pieeja, viss ir priekš sportistiem sagatavots, tāpat veselības ziņā un ēdināšana, dzīvošana, skola, profesori ir ļoti pretīm nākoši. Tā kā, ja ir tāds mērķis vai gribēšana apvienot labas mācības ar augstu līmeņu sportu, tā kā, es domāju, tas ir tāds ceļš, kur var doties, jā. Mm-hmm. Šobrīd abas izlases vada ārzemju speciālisti. Polis ir vīriešiem un itālis ir sievietēm. Kā jūs katrs noraksturot? Nu, ko viņš prasa no jums kā spēlētājiem, visas komandas sudraba līgā? Nu, mums noteikti, es domāju, visi jau ir pamanījuši emocijas. Emocijas tas droši vien ir tas lielākais pienesums. Viņš, ko jūs ņemat no viņa arī? Ņemam no viņa itāli. Un mēģinam arī viņam dot, jo... Nu,
jā, tur pavisam cita kultūra, un tas arī ir ļoti jūtams. Tāpat tā pieeja vispār tai spēlei, nebaidīties kļūdīties un iet un močīt uz visu. Nu, tā, jā. Ar Poli jau kaut kur līdzīgi. Viņš arī kaut kur savā ziņā varētu vilkt paralēles ar varbūt ar nu, kanādiešu hokeja speciālistiem, ko viņš tur kaut kā ka ir jātic saviem spēkiem, ko viņš tā plašāk. Vismaz, kad es viņu intervēju, tā likās tāds plašāks redzējums par to mentālo sagatavotību un ticību saviem spēkiem. Nu, man par viņu tāds priekšstats, viņš ir šausmīgi kaislīgs cilvēks, un viņam ļoti patīk tas, ko viņš dara. Viņš ir tā kā ar visu sirdi iekšā volejbolā, viņš grib meklēt kaut kāds risinājums, kaut kāds atbildes. Bet tieši, teiksim, tādos uzdevuma momentos, jā, tas varbūt tā ļoti neparādās. Mums ir lielākoties prasības diezgan vienkāršas, kas ir būt gudriem, spēlēt gudri. Tā kā atrast efektīvākos risinājumus, palikt vēstu prātu. Un viņš ļoti bieži saka, respektējiet sistēmu, mums ir kaut kādi uzstādījumi, mēs tam ticam, mēs to izpildam, pat ja kaut kādā brīdī varbūt liekas, ka tas nestrādā. Mēs paliekam tam lojāli, mēs darām savu darbu katrs un rezultāts atnāks. Kā tur būtu, ja abi divi satiktos? Vēsts prāts un, tu saki, emocijas. Tur varētu jā, būt interesanti. Varētu būt interesanti. Es domāju, tas domu gājiens jau abiem ir nu, salīdzinoši līdzīgs. Tā kā viņš šeica, respektējiet sistēmu. Daniels ļoti bieži arī to pašu saka, respektējiet noteikumus. Un, tā kā es domāju, viņiem viens domu gājiens. Šonadēļ arī Jūrmalā pludmales volejbola turnīrs. Tu esi redzēts arī pludmales volejbola laukumos, un tu jau arī kaut kur tur, ne? Tā, drīzāk ne. Tīri tādā prieka līmenī, bet kā tur ir baigā cīņa starp jums, nu, starp abiem sporta veidiem? Nostīt vienu sporta veidu, bet dažādu. Nu? Ne, es domāju, es tā, ka nonāca krustulēs un visu vai nu sākam darīt vienu vai otru, bet tur klasika tomēr ir klasika. Es domāju, nu jā, tajā mirklī, kad bija jāizvēlās, tad jau bija tāda sajūta, jā, bet tā. Nu, kā ir ar tām iespējām, kas ko izvēlās, jā. Nu jā, studijās mēs arī redzam, ka Amerikā ir iespējas arī ir iespējas, pludmalē. Mm. Un tu labāk arī pie klasikas turies. Nu, man kaut kā apgaita tas riņķi. Bija iespēja vienu brīdi, Jēkabpilī arī Mārcis bija ņēmies ar, es atceros, tur Edvīnam labi gāja ar Arķemu un Pāvels spēlēja, atceros. Bet man kaut kā tas viss tā ātri beidzās. Tur sākās jauniešu izlases starp laikiem, starp sezonu, un jā, tāpēc īsti Smiltīs nedabūju spēlēt nemaz. Mm-hmm. Labi, liekam punktu sarunai par Sudraba līgu. Jums pirmās spēles bija izbraukumā. Mm-hmm. Nu, cik tas ir grūti sākt šo ciklu, tieši, ka tu visu laiku esi tā kā viesu statusā un nav vēl tās mājas sienas, kur parādīt savu sniegumu? Ja godīgi, es domāju, varbūt tas noņēma kaut kādā ziņā spiedienu. Nu, tomēr gribas nospēlēt labākās spēles mājās, un tur varēja ir tāda brīvu galvu jā, iet un parādīt savu sniegumu, ko mēs esam izdarījuši par šo mazo sagatavošanās periodu un, protams, iepriekšējo sezonu. Tā kā, es domāju, ir diezgan forši sākt izbraukumā, jā. Uh-huh. Un jums ir divas cīņas pret Kipru, divas dienas pēc kārtas. Ko tas nozīmē? Pret vienu to pašu pretinieku, vai ne? Un vēl divas dienas pēc kārtas, man liekas, sarežģīt. Nu, viņi izvēlējās spēlēt abas spēles pie mums mājās. Tas, manuprāt, priekš mums tas ir ļoti labi, kāpēc ne? Nu, šīs spēles šobrīd faktiski izšķir to, kā mēs pabeidzam to grupu turnīru, pret ko mēs sākam spēlēt. Otrā grupā jau ir izkristalizējies nedaudz tas iznākums. Un austrieši, nu, respektīvi, izejot kā pirmie no grupas spēlēm pusfināli pret Austriju, izejot kā otrie spēlēm pret Ungāriju. Bet jānospēlē, nav jau svarīgi, teiksim, tas, ka tagad divas pēc kārtas vai nav pēc kārtas, jānospēlē vienmēr savu labākā spēle. Grūti spriest, kas ir labāks, ērtāks, parocīgāks pretinieks pusfinālā, tāpēc, nu, kā būs, tā būs, pret ko dos pretī, pret to sitīsimies. Mhm. Jums uzvar pret Ziemeļu Maķedoniju, tieši tā arī nākamā pretinieks, tikai tā ir tāda forša sajūta, jā. Nē, ir forša sajūta, pazīstat. Jā, ir forša sajūta, jā, kad mēs zinām, ka mēs varam cīnīties arī ar Austriju un Igauniju. Mēs parādījām labu cīņu un kā sanāca, tā sanāca, bet jā, par Ziemeļu Maķedoniju mums ir jāiet fullin. Paldies, ka atnācāt. Ar vēstu prātu un ar ļoti skaistām emocijām. Tad salieciet to kombināciju kopā un izbaudiet, lai arī skatītāji pavalkās un ir kārtīgs atbalsts savās mājās. Jā. Paldies, spēļtiešraides arī LTV 7.